ka amatpersonas, gan izmeklētājs, kas pieņem lēmumu par aizturēšanu, gan lēmumu par krātīšanas izdarīšanu, skaidri apzina savu atbildību. Noteikti šīs darbības bija saskaņotas ar KNAB priekšnieka vietnieku korupcijas apkarošanas jautājumus. Un es domāju, zinot Straumas kunga personību, domāju, ka viņš lietas kursā arī no paša sākuma. Un Straumas kungs cilvēks ar labākā vārda nozīmē ambicios. Tas nozīmē, ka viņš grib ne tikai vienkārši nostrādāt savu pilnu laiku, bet godam nostrādāt savu pilnu laiku. Visi šie momenti liek man domāt, ka KNAB uz dullu kaut ko tādu nebūtu sacis. Plus, jāpaturu prātā, ka lēmumu par krātīšanas izdarīšanu akceptē izmeklēšanas tiesnesis, kuram bija atnesta tā informācija, uz kura pamata tiek lūgts vai krātīšana. Ja jau krātīšana bija izdarīta, tātad atļauja bija saņemta. Tāpēc es domāju, ka vismaz, jāvēr tā teikt, primārs pamats visam tam, kas notiek, ir. Kas attiecas uz presa konferenci, tā ir perfekti izstrādāt aizstāvības pozīciju neapšaubami, jo sabiedrības viedoklis būtu atkapjas vainīgs, aptur savas pilnvaras vainīgs. Līdz ar to Rims Šeņškungs demonstrē apņemību, vismaz divas reizes īsa laika atkārtoja, ka viņš nav vainīgs. Kas attiecas uz pilnvaru turpināšanu, es laikam nesteiktos teikt, ka jāatkapjas, bet noteikti aicinātu atturēties no pienākumu pildīšanas.